Re! Viss ēters ir te! Par mūzikas festivālu Skaņu mežs. Ilze dausies, nu, negluži uz mežu, bet dabā gan un pie skaņām arī zan. Esam ar viņu sazinājušies. Labrīt, Ilze! Labrīt, šobrīd atrodos parkā, bet jā, jūs jau pieminējāt. Šajās dienās Hanzas perona apkārtni pieskandinās Skaņu mežu 2021. Uz sarunu esmu aicinājusi Rihardu Endriksonu, festivāla Skaņu mežu radošo direktoru. Labrīt! Labrīt! Vispirms jau kāds noskaņojums tikt dzestrā piekdienas rītā. Es vēlētos sākt šo interviju ar īpašu pateicību, ka jūs izvēlējāties to novadīt ārā. Un man ir ļoti augsti. Bet turpinot par festivālu, šis ir nepieradinātās mūzikas, var teikt arī eksperimentālās, jā, avangarda mūzikas festivāls. Un nu, jau sasniegta tāda zināma pilngadība. Pilngadība, jā, bet mēs tagad ejam uz apaļcipari. Mēs šobrīd svinam mūsu 19. Izlaidumu. Un, ja pasaule būs stabila, kas zina, mēs tiksimies nākamgad, lai svinātu mūsu 20 gadu jubilēju. Jā, nu pandēmijas laiks, protams, ir ietekmējis daudzas nozares, tomēr festivāls notiek. Nu, ziniet, kā mums ir liels gods svinēt dzīves mēra laikā un būt par iespējams pēdējo pasākumu pirms stingrāka ierobežojuma ieviešanas, kad jau mēs uzzināsim, kad tie būs un kādi tie būs. Tā kā jau otro gadu pēc kārtas cilvēki saka, ka Skaņu mežam ir paveicies. Jā, kāda ir mūziķu atsaucība? Mūziķu atsaucība ir dažāda. Bet tie mūziķi, kas bija gatavi un ieinteresēti braukt, tādu nebija maz, novērtēja iespēju spēlēt koncertus. Tas viņiem ir īpaši būtiski, jo es, manuprāt, laikā, kad traumēšana dominē par mūzikas sasniedzamību, koncerti visdažādāko šķir mūziķiem, vēl joprojām ir ļoti relevants peļņas avots. Tātad savā ziņā mēs nozīmīgiem avangarda mūziķiem kaut kādā ziņā nestabilā laikā dodam arī darbu. Un par šī gada festivālu, kādi mūziķi šogad būs sastopami un saklausāmi Skaņu meža programmā? Turpinot jūs aizsākto ierobežojumu un pandēmijas laika tēmu, pagājušo gadu jau mēs knapi paspējām notikt. Un mums parādījās šī mobilizējošā dzestā līdzīgi kā šis augstais rīts sajūta, ja nu Skaņu meža nākamgad vairs nebūs. Viņš var gadīties, ka viņš nebūs. Un no šeit radās tā pārliecība, ka kamēr mēs esam, kad mēs esam, mums vajag izdarīt kaut ko svarīgu. Tieši tādēļ mēs esam, ja tā var izteikties, atvēzējušies dažiem diezgan ievērojamiem programmas papildinājumiem. Galvenokārt es nosaukt, nu teiksim, kādus trīs priekšnesumus, tas būtu komponists un improvizētājs MacArthur Genie Granta laureāts Antonijs Braxtons, kā arī Stīgu kvartets Jack, ko medijs The New York Times nodēvēja par amerikāņu nācijas, vadošo avangarda mūzikas Stīgu kvartetu, kā arī komponists, šobrīd Itālijā dzīvojošais amerikāņu komponists Alvins Kurans, kas ir viens no, kas ir pēdējais izdzīvojošais dalībnieks vēsturiski nozīmīgajam elektroakustiskās improvizācijas ansamblim MEV, jeb Muzika Elektronika Viva, un kungi, kas spēlēja šajā ansamblī, viņu rīcībā bija pirmais mūgu sintezātors Eiropā. Nu, paldies par šo nelielo ieskatu gaidāmajā Skaņu mežā. Es ļoti ceru, ka šis te mūziķu sastāvs sasildīs sirdis. Jāteic gan, ka jā, šajās dienās gaidāms visai vēslaiks, bet es pieļauju, ka sasildīs augstās sirdis un būs skaisti pasākumi festivāla laikā. Paldies! Paldies.